Sveicināti! Es, Ēriks Niedra, priecājos jūs uzrunāt raidījumā par jaunāko laiku ēru mūsu valsts, mūsu sabiedrības vēsturē. No domām par neatkarību līdz neatkarības atgūšanai, līdz iestāšanās brīdim Eiropas Savienībā, līdz šodienai. Notikumi, kurus redzējām. Notikumi, par kuriem dzirdējām, lasījām, par kuriem paši runājām. Notikumi, kuri iespaidoja mūsu dzīvi pēdējo 20 gadu laikā. Otrā sērija – 1991. 93. Gads. Stūra mājas ieņemšana, ministri meklē degvielu, Ļeņins tiek nocelts no postamenta, mafija un reketieri, pilsoņi saņem Latvijas pases, zemūdenes automāti un pistoles melnajā tirgū. Karš un etniskās tīrīšanas pašā Eiropas centrā. Izrādās, ka tāds ir iespējams arī 20. Gadsimta beigās. Redzot, kādas pārmaiņas notiek citur Austrum Eiropā, arī Dienvidslāvu saprot, ka nevar vairs dzīvot pa vecam. Taču, ja citur demokratizācija norisinās bez asins izliešanas, tad Dienvidslāvijā viss notiek savādāk. Serbi, horvāti, bosnieši un slovēņi pēkšņi apjēdz. Nekādu kopdzīvi te vairs nav iespējama. Jāšķiras. Taču šķiršanos apgrūtina apstākļus, ka vienā valstī savulaik apvienotās tautas nedzīvo katra vienkopas savā teritorijā. Bosnijai pa vidu ir serbu un horvātu ciemi, Horvātijai – bosniešu un serbu. Katrs velk deķi uz savu pusi un negrib kaimiņam piekāpties. Iznākums ir likumsakarīgs. Vienā brīdī strīdnieki ķēras pie ieročiem. Pirmie sāk serbi un slovēņi, taču šis karš ilgstiem 10 dienas un beidzas ar to, ka Slovēnija izstājas no Dienvidslāvijas. Serbu, bosniešu un horvātu attiecību skaidrošana ir ievērojamā ziņēnāka un turpinās ilgāk, ar mainīgām sekmēm un pārtraukumiem 4 gadus. Netika asiņaini, taču pietiekami dramatiski notikumi risinās arī Padomju Savienībā. Vienbrīd liekas, ka visām demokrātiskajām pārmaiņām pienācis gals. 19. augusta rītā Padomju pilsoņus pamodina klasiskā mūzika. To radio parasti atskaņoja valstī noticis, kas slikts, piemēram, nomirs kārtējais partijas vadonis. Šoreiz gan vadonis nav miris, bet tikai savārdzis. Saskaņā ar valdības oficiālo paziņojumu, TSRS ģenerālsekretārs Mihails Gorbačovs veselības stāvokļa dēļ uz laiku traucas pildīt savus pienākumus. Taču vieta nepaliek tukša. To ieņem viceprezidents Genādijs Janājevs un valsts ārkārtas stāvokļa komiteja. Tas ir klasiskais valsts apvērsums, jeb pučs, tikai reti diletantiskā izpildījumā. Kad tūkstošiem maskaviešu sapulcējas, lai aizstāvētu nesen ievēlēto Krievijas prezidentu Borisu Jeļcinu un nepieļautu demokrātijas iznīcināšanu, tad izrādās, pučistiem tomēr nepietiek apņēmības iet līdz galam un pielietot spēku pret tautu. Un, pat ja apņēmības pietiktu, armija tik un tā neizrāda ne mazāko vēlēšanos sarīkot asinspirti. Iznākums – pēc pāris dienām pučisti tiek apcietināti, un Gorbačovs var atgriezties no vasarnīcas Krimā, kur atradās mājas arestā. Atgriešanās nav triumfāla. Gorbačovs izskatās neierasti apmulsis. Apjukums ir pamatots – padomju valsts brūk un gāžas, republikas viena pēc otras pasludina neatkarību. Gada beigās Gorbačovam atliek vien televīzijas uzrunā paziņot, ka Padomju Socialistisko Republiku Savienība savu pastāvēšanu ir beigusi. Padomju impērijas sabrukumā savu roku pielika arī Latvija. Baltijas republikas bija tās, kuras izbaudīja Kremļa dusmas. Brīvību gribējāt? Desantniekus, omoniešus un komendantu stundu jūs dabūsiet ne brīvību. Tomēr izrādījās, ka ar dažiem desmitiem samiknot omoniešu ir par maz, lai piespiestu baltiešus atgriezties Maskavas apkampienos. Vēl janvāra sākumā padomju vadoņi Maskavā baltiešiem apgalvo. Uztraukumam, ka Kremlis Baltijā varētu pielietot spēku, nav pamata. Paiet vien dažas dienas, kad visiem kļūst skaidrs – tie ir meli. Viļņā padomju armija mēģina ieņemt televīzijas torni, taču ap to sapulcējušies tūkstošiem cilvēku. Nespējot izklīdināt pūli, karavīri sāk šaut. 13 cilvēki iet bojā, un ziņas par asņainajiem notikumiem izskan pa visu pasauli. Protams, tā sasniedz arī Latviju. Ir skaidrs – Rīgā, kuru katru brīdi var atkārtoties Lietuvas scenārijs. Lai to nepieļautu, tauta tiek aicināta aizsargāt svarīgākos objektus – valdības ēku, parlamentu, televīzijas kompleksu, sakaru centrāli.
Ap tiem dažu stundu laikā izaug improvizētas barikādes, kravas automašīnas, traktori un betona bloki. Tautas atsaucība ir fantastiska. Cilvēki pulcējas ap ugunskuriem, klausās rādio, pārspriež pēdējos notikumus un ir gatavi viens ar otru dalīties pēdējā. Visus vieno kopības sajūta un apņemšanās. Mēs savu brīvību nosargāsim. Šo apņemšanos nespēja sagraut pat regulārie Kremlina lojālo OMON vienību uzlidojumi. Kronas visam OMONiešu uzbrukums iekšlietu ministrijai. Rīgas centrā izceļas apšaude, kurā dzīvību zaudē 5 cilvēki. Ziņas par to atkal izplatās pa visu pasauli, un Maskavas kungi ir spiesti taisnoties. Maskavas tonis kļūst pielaidīgāks, un attiecībās starp Kremli un dumpīgajām Baltijas republikām iestājas tāds kā miera periods. Taču tās ir klusums pirms vētras. Tiklīdz Latvija sasniedz ziņas par augusta puču Maskavā, Rīgā sākas rosība. Kompartijas līderis Alfreds Rubiks vāji slēpdams gandarījumu paziņo. Par visām savām izdarībām un visiem tiem saucieniem, tādī skaitā arī Ivāna kungam, kurš te ir daudz ko sarunājis gan partijas adrese, gan citās adreses. Vajadzēs likuma priekšā atbildēt par to, es esmu pārliecināts. OMONiešu un armija ieņem valdības māju, radio un televīziju. Liekas, ka viss ir zaudēts. Par brīvību varam aizmirst. Augstākā padome gan pasludina neatkarību, taču nav pārliecības, ka to reāli piedzīvosim. Vēsturiskā lēmuma pieņemšanas brīdī pārsimt metrus no parlamenta stāv OMON bruņu mašīnas. Tomēr biedra Rubika prieki ir pāragri. Pučisti zaudē, un Alfreds Petrovičs pašam par lielu pārsteigumu tiek arestēts un nonāk uz apsūdzēto sola. Tiesa savu pārliecību atšķirībā no citiem nesenajiem komunistiem viņš nemaina. Vienā brīdī situācija ir mainījusies par 180 grādiem. Rubiks ir cietumā, kompartija aizliegta, bet Ļeņina piemnekļi tiek demontēti. Rīgas galvenais Ļeņineklis gan negrib padoties. Vadoņa figūra postamentam piestiprināta tik pamatīgi, ka strādniekiem nāks mocīties visu nakti, kamēr to dabū nost. Slēgti tiek nevien kompartijas biroji, bet arī iestādi, no kuras visi baidījās. Valsts drošības komiteja, ja bēdīgi slavenā stūra māja. Bēdīgi slavenās stūra mājas kameras. Drošības komitejas pastāvēšanas pēdējos gados briesmīga bija vairs tikai to slava. Plašās kamerās nekā briesmīga vairs nebija, tikai telpa. Izmērs 3x8 soļi un mazs restots loziņš, pa kuru var redzēt tikai debesu stūri. Čekas pagrabi, kur 40. Gados tiešām notika briesmu darbi, ieslodzīto turēšanai vairs netika izmantoti. Te glabāja nevajadzīgo inventāru. Arestanti sēdēja pirmajā stāvā. Turēja te par bīstamiem uzskatītus noziedzniekus, bandītus, spiegus, pretpadomu elementus. Dienas režīms izcila vienmuļš. 6:00 celšanās, tad brokastis, putra, tēja, 2 gabali rupmaizes. Pēc tam stundu ilga pastaiga stūrmājas pagalmā. Pusdienās zupa, tad vakariņas. Atkal rupmaize, tēja un putra. Pa vidu reizēm izsaukums pa izmeklētāja, reizi nedēļā duša. Izklaidēties varēja lasot cietuma un bibliotekas grāmatas, ideoloģiski pareizos Viļa Lāča un Maksima Gorkija darbus. Pienesumi no radiniekiem atļauti pāris reizes mēnesī, to stingri kontrolēja. No grāmatām tikai bībeli un mācību literatūru, cigaretes tikai bez filtra. Filtrus cietumnieki lūk varēja izkausēt un pagatavot no tiem asmeni, ar ko pārbiest sev vēnas. Drošības apsvērumu dēļ atņēma arī siksnu, kurpišņoras un pat pūksteni. Taču gods kam gods, 70. un 80. Gadu čekisti rokas vairs nepalaida. Spīdzināšanu un fiziskās vardarbības laiks bija palicis pagātnē. Vēsturiska telpa. LPSR drošības komitejas 219. Kabinets. Tieši te 1991. Gada rudenī dažus mēnešus tik glabāti slavenie čekas maisi, aģentūras uzskaites kartoteika, citiem vārdiem sakot, stukaču saraksti. Drošības komitejas dokumentus pārņēma uzreiz pēc augusta puča. Aizzīmogotos maisos un čemodānos tie glabājās divās telpās – 219. Un 331. Kabinetā. Arī tos aizzīmogoja.
kuriozi, bet tepat blakus kabinetos turpināja strādāt Valsts drošības komitejas virsnieki. Paši komiteja aizklapēja ciet dažus mēnešus vēlāk, kad bija jau sabrakusi Padomju Savienība. Tātad čekas maisi stūra māju pameta ātrāk nekā paši čekisti. Maisus aizgādāja uz drošāku vietu Latvijas Republikas augstāko padomi, kur ieslēdza apsargātā seifā. Pārvešana gan radīja leģendu, kas ir dzīva vēl šobaldiem, par to, ka daļa kartotēkas uz stūru mājas trepēm izbirusi un daļa dokumentu pačabējusi. Īstenībā šai stāstā ir tikai daļa patiesības. Dokumenti izbira gan, taču nevis stukaču saraksti, bet mazāk svarīgā operatīvās meklēšanas kartotēka. Un izbira tāpēc, ka nebija ievietota maisos, bet gan parastās kartona kastēs. Izbirušos dokumentus savāca un aizgādāja uz parlamentu. Taču sazvērestības teorija jau bija dzimusi. Turpmākajos gados vien retais ticēja, ka valsts rīcībā ir nonākuši pilnvērtīgi stukaču saraksti. Un droši vien nebija arī, jo vērtīgākos dokumentus komiķečiki evakuēja uz Maskavu jau pirms Augusta Puča. Brīvība atnāca tik negaidīti, ka pārsteidz Latviju nesagatavotu. Jā, mēs zinājām, kā cīnīties pret padomju režīmu, cēlām barikādus un rīkojām mītiņus. Bet ko darīt ar padomju mantojumu, uz kura drupām nācās celt neatkarīgu valsti? To mēs vēl nezinājām. Un nebija arī laika apsēsties un padomāt, jo milzu problēmas sekoja vien otrai. Sākas tās augtais biznesa turismas. Turists ceļā dodas, piekrāvis savu mašīnu ar dažādām mantām – konserviem, degvīnu, kafijas zirneviņām, gumijas zābakiem un tā tālāk. Tas viss domāts pārdošanai Polijā, pretī var dabūt dažus dolārus. Tiesa, lai tiktu līdz Varšavas tirgumu, vispirms jāizstāv nenormāli rindu uz Polijas-Lietuvas robežas. Ja tiki cauri ar 10 stundu gaidīšanu, varēja uzskatīt, ka tev ir paveicies. Pēc Augusta Puča kļūst skaidrs, kā neatkarīgai valstī Latvijai vajadzīgi savi karavīri. Vispirms nodibina zemes sardzi, brīvprātīgu un pēc teritoriālā principa veidotu bruņotu formējumu, kurā īsā laikā piesakās pāri par 10 000 vīru. Grūtāk ir ar armiju. Sākumā tiek pieļaut doma, ka pēc tās varētu iztikt, taču parlaments tomēr pieņem lēmumu par obligātā militārā dienesta ieviešanu. Pēc skata gan pirmos Latvijas karavīrus grūti atšķirt no padomju zaldātiem. Tādas pašas formas ar ausainēm, ufaikas, bet atšķirīgas tikai kokardas. Gada auto, bruņu transportieris BTR. Ar tādiem izinās tumsas spēki, omoniešu un padomju desantnieki. Trokšņains un nepārāk ērts transporta līdzeklis, taču ļoti noderīgs laikā, kad brīžiem nav skaidrs, kas tad valstī ir pie varas. Arī degvielas patēriņš liels, te ir litrs uz kilometru. Degvielas nepietiek pat vieglajām mašīnām, sabiedriskajām transportam un ātrajai palīdzībai. Benzīna piegādes no Krievijas samazinās gandrīz līdz nulē, tādaļ valdībai nāks ieviest degvielas talonus. Normas ik pa brīdim mainās un ir mēneši, kad privātā transporta īpašniekiem nākas iztikt vien ar 20 litriem benzīna. Izmanīgākie dodas pie Krievijas karavīriem, kas vienmēr gatavi pa kluso uzsist gaisā pāris kannas. Grupa Jauns mēnesis, tās līderis ir agrākais poligrāfiķu kluba dižokejs Ainars Mīlaus, triumfē starptautiski. Balāde piekūns skrien debesīs, grupai nodrošina uzvaru, Grand Prix un pamatīgu naudas prēmiju Eiropas festivālos Sopotā un Bregenzā. Lieliska mūzika, kur U2 raksturīgais roka intelekts tiekas ar latviešu tautas dziesmu. Lielisks arī videoklips, kas nonāk pat rietumu mūzikas televīzija rotācijās. Pēc ilgiem politiskiem strīdiem pieņems likums par denacionalizāciju. Vecie nami, kurus padomju vara pirms pusgadsimta atņēma īpašniekiem, tagad tiek atdot atpakaļ. Liekas, nu tik varēs ar dzīvokļu īri pelnīt milzu naudu, bet nekā nebija. Īres maksu paaugstināt nedrīkst, tādēļ pirmie pāris gadi namsaimniekiem ir smagi. Viens otrs spiests pat piestrādāt par sētnieku, lai savilktu galus kopā. Kā risinājāt maksāt nevisai spējīgo īrnieku jautājumu? Likumdevējs tajā brīdī paredzēja galvenokārt divus veidus, kā īrnieku var izlikt no denacionalizētiem īpašumiem. Viens tas bija par īres un komunālo maksājumu nemaksāšanu, otrs par nedzīvošanu. Ja īre tajā laikā bija
7,5 centīmu līdz 97. gadam pastāvēja 7,5 centīmu par kvadrātmetru un komunāliem maksājumu bija gandrīz 10 reizes lētāk kā šodien, tad atļaušos apgalvot, ka pārsvarā tas nebija finansiāls dabas jautājums. Bija pietiekoši daudz turīgi cilvēki, kas brauca dārgām mašīnām, staigāja dārgos kažokos, bet viņi principiāli nemaksāja namīpašniekam, jo tas viņiem nebija psiholoģiski pieņemami. Inercē ļoti liels spēks, un 50 gadu laikā cilvēka apziņā bija iesakņojies fakts, ka dzīvošana kā sociāla funkcija ir praktiski bez maksas. Komunālie maksājumi bija ļoti lēti, īres maksas bija minimāls, un viņas varēja arī mēnešiem nemaksāt. Un tagad 91. Gada novembra, kad tika pieņemts likums par namīpašumu denacionalizāciju, pēkšņi uzrodas namīpašnieks, kas grib no tevi saņemt šo īres maksu un pieprasa, lai tu nemēslo kāpņu telpā. Un tas daudziem bija psiholoģiski nepieņemami. Viena Padomju Socialistisko Republiku Savienība no pasaules kartes bija izzudusi, taču uz rietumiem no Latvijas atradās cita, stipra un ietekmīga Eiropas Savienība. Nosaukumi līdzīgi, taču būtība pilnīgi atšķirīga. Nav nekāda centra diktāta, nav vardarbības. Visas vienošanās Eiropas Savienībā tiek panāktas saruna ceļā un ir visām dalību valstīm izdevīgas. Nav vairs viena priekšnieka, kas bargā molsī mācītu citiem dzīvot. Vārdu sakot, demokrātija Eiropas gaumē un līdz šim vēl neredzēts valstu savienības modelis. Pamati Eiropas Savienībai tika likti ievērojam agrāk, 1951. Gadā, kad vairākas Eiropas valstis vienojās par vienota tirgus principiem un ekonomisko barjeru nojaukšanu starp valstīm. Taču nu situācija Eiropā ir mainījusies līdz nepazīšanai, jo nu vairs nav divu dažādu sistēmu – sociālismu un kapitālismu, kas viena uz otru skatītos kā uz ienaidnieku. Brīvāk preču apmaiņa un cilvēku kustība taču nāks par labu visiem. Pie šāda secinājuma nonāk 12 Eiropas valstis. 92. Gada sākumā to pārstāvji nelielā, bet senā Nīderlandes pilsētā Maastrichtā paraksta vienošanos, kas līdšanējai valstu kopienai piešķir jaunu nosaukumu – Eiropas Savienība, un skaidri iezīmē vienotās Eiropas nākotni. Kāda ir jaunās Savienības plāni? Pamatprincipi ir vienkārši. Brīva preču kustība – Eiropas Savienības ietvaros valstis savus preces var eksportēt bez muitas un citām barjerām. Brīva cilvēku kustība – dzīvo un strādā, kur vēlies. Anglis var strādāt Spānijā, bet Vācija Sīrijā, kur nu katram liekas labāk. Nākamais pamatprincips – brīva pakalpojumu kustība. Tātad vienas dalībvalsts uzņēmums var darboties otras valsts tirgu. Ceturtais princips – brīva kapitāla kustība. Uzņēmējs var naudu bez šķēršļiem ieguldīt citā valstī. Finansu kustība notiek ātrāk un vienkāršāk. Maastrichts vienošanās lika pamats arī vēlākai vienotās valūtas ieviešanai. Jau tā paša gada rudenī visa pasaule uzskatām var pārliecināties, ka doma par Eiropas kopējo naudu ir pareiza. Melnā trešdiena. Ar tādu nosaukumu vēsturē palikusi diena, kad valūtas spekulants George Soros sagrāva britu sterliņu mārciņu. Vispirms viņš vairāk mēnešu garumā pamazām iepirka mārciņas, bet pēc tam vienā dienā, 16. septembrī, visus savus mārciņu krājumus apmainīja pret vācu markām. Darījuma kopsumma – 15 miljardi marku. Ieplūstot valūtas tirgū tik milzīgam mārciņa apjomam, tās kurs automātiski nokrita rekordzemā līmenī. Un tad Soras izdarīja vēl vienu maiņas darījumu. Par visiem 15 miljardiem marku sapirkās lēto angļu mārciņu. Mārciņas kurs atkal cēlās un spekulants nopelnīja vismaz miljardu dolāru. Atšķirībā no Lielbritānijas iedzīvotājiem, kas cieta pamatīgus zaudējumus. Redzot to, Eiropas Savienības valstu pārliecība par vienotās valūtas nepieciešamību auga augumā. To sagraut nebūtu tik viegli. Paradoksālā kārtā Lielbritānija vēlāk tā arī paliks pie savas mārciņas un neieviesīs eiro. Latviju Sorosa spekulācijas neietekmē. Valūtas mums nav, bet rubļi pasaules finanšu dūžus mēs kādēļ neinteresē. Taču mūs pašus Eiropa interesē, un mēs pat atrodam jaunas preces, ko iepriekš nebūtu iedomājušies importēt. Piemēram, Holandē audzētus ziedus. Sākumā tā ir eksotika, taču drīz vien holandiešu tulpes sāk konkurēt ar mārupē vai ūbrukā audzētajām. Ziedi ir viens no Nīderlandes ekonomikas balstiem.
rozes, lilijas, frēzijas, krizantēmas, orhidejas un, protams, tulpes. Tieši tulpju dēļ pirms 300 gadiem Nīderlanda piedzīvoja vienu no pirmajām ekonomiskajām krīzēm Eiropā. Tulpju sīpolu cena dažu gadu laikā kāpa tādos tempos, ka tirdzniecība ar tiem atgādināja nesen pie mums Latvijā piedzīvoto nekustamo īpašumu bumu. Vienīgi cilvēki pirka nevis mājas un zemi, bet gan necilos tulpju sīpolus. Todēļ pat kredītus ņēma un īpašumus ieķīlāja. Luksus limuzīni tolaik vēl nebija izgudrota, tāpēc bagātniekiem par statusu apliecinājumu kalpoja tulpes. Jo vairāk, jo labāk. Beidzās tulpu mānija likumsakarīgi. Pēc nepilna gada tirgus bija pārsātināts, burbulis plīsa un cenas nokrita vairākas reizes. Daudz izputēja, taču pavisam pret tulpēm neatsala, gluži pretēji. Turpināja tās audzēt lielos apmēros, taču šoreiz jau par krietni vien izdevīgākām un zemākām cenām. Iznākums tagad tulpes un citu šķirņu ziedi kļuvuši par vienu no svarīgākajām Nīderlandes eksporta precēm. Apjomi iespaidīgi. Viena gada laikā Nīderlanda eksportē ziedus 6 miljārdu eiro apmērā. Savus ieguldījums arī Eiropas Savienībai. Tās finansējums ļāvis mazajiem ziedu audzēšanas uzņēmumiem uzlabot informācijas saņemšanas un apmaiņas iespējas. Rezultātā uzlabojas konkurētspēja. Alsmēra, šī nelielā pilsētiņa, tikai 25 162 iedzīvotāji, ir Eiropas ziedu tirdzniecības centrs. Mēs esam centrālajā laukumā, pavisam netālu atrodas lielākā Eiropas ziedu izsole. Katru dienu šeit tiek pārdoti 19 miljoni grieztie ziedi un vēl 2 miljoni ziedu podiņos. Izvēle galvu reibinoša un ne tikai ziedu smaržas dēļ. Podiņos iedēstītās puķes vien šeit ir pieejamas vairāk nekā 2000 šķirnes, nerunājot nemaz par kaktusiem, papardēm un tamlīdzīgiem augiem. Ne visi šie zaļumi tiek audzēti tepat uz vietas. Alsmērā nonāk ne tikai Nīderlandes produkcija, bet arī kaimiņu valsts ziedi miljoniem un miljoniem ikdienu. Izsoles kārtība gan pēdējo gadu laikā sāk mainīties. Ja agrāk visi uzpircēji sēdēja auditorijā un sauca summas, tad pēdējo gadu laikā trešdaļa pirkumu tiek izdarīta internetā. Tieši no Alsmēras uz Latviju ikdienu ceļo rozes, krizantēmas, tulpes un citi ziedi, ko varam nopirkt kioskos un veikalos. Patiesībā no Sipholas lidostas, kas atrodas no šejienes 3 km uz ziemeļiem. Būtībā šī lidosta paralēli pasažieru pārvadājumiem ar to vien nodarbojas, kā apkalpo ziedu pārvadājošās lidmašīnas. Ziedu vairumtirgotāji izdara savus pirkumus un jau pēc dažām stundām lielās ziedu partijas ir sašķirotas mazākās, iepakotas un iekrautas automašīnās un lidmašīnās. Un vēl pēc dažām stundām ziedi jau ir veikalos – Rīgā, Romā vai Reikjavikā. Latvija vēl nedomā iestāties Eiropas Savienībā. Nu, kas tādus nabagus tur ņems? Vispirms jāsaved kārtībā saimniecība pašu mājās. Pagaidām iet kā pa celmiem. Reforma reformai galā un visas saucas gudros vārdos. Denacionalizācija, privatizācija, naturalizācija un tā tālāk. Garlaicīgi nu dienu nav, taču patīkami arī nē. Visi dzīvo no rokas mutē, nezinot, ko nesīs rītdiena. Būs maize, medikamenti, degviela un citas pirmās nepieciešamības preces vai nē? Ministri siro par pasauli, meklējot palīdzību. Un palīgi tiešām atrodas. Sākas humānās palīdzības, jeb kā tautā saka, humpa laiki. Bagātās valstis, nabaga Latvijai, sūta gan noderīgas lietas, gan pašiem vairs nevajadzīgus niekus. Lielā vairumā saņemam labību. Valdībai liekas, ja nebūs graudu krājumu, bads būs klāt. Drīz vien izrādās, ka tik traki nav, jo Latvijas zemnieki tautu tomēr spēja pabarot. Beigās no daļas atsūtītās labības nākas atteikties, citādi vietējiem lauksaimniekiem nebūs, kur likt savējo. Zviedri Latviju aplaimo ar aizvēsturiskām bruņmašīnām un 50. Gadu armijas velosipēdiem. Latviešu militāristi domā, ko darīt ar vellapēdiem, līdz beidzot atdot tos pasniekiem. Taču ir arī tiešām noderīga palīdzība. Tā vairākus mēnešus Latvijas slimnīcas pārtiek gandrīz tikai no humpalu medikamentiem vien. Citu zāļu vienkārši nav, jo līdzinējā padome
medikamentu piegādes sistēma ir sabrukusi. Valdība grūtajā laikā dara, ko var. Tās vadītājs Ivars Godmanis gan ik pa brīdim skaļi pabrīnās, kā mēs visi vēl dzīvi esam, taču raujas vaigas viedros. Lai piedabūtu tirgotājs maksāt nodokļus, tiek ieviesti kases aparāti. Valdības nostāja principiāla. Ja nav kases aparāta, bodi klapējam ciet. Veikalnieki kurni taču pamazām kases aparātus sāk lietot. Lai paglābtu tos valsts uzņēmumus, kas vēl darbojas, tiek nolēmts tos nodot privātu uzņēmējiem. Tātad jāveic privatizācija. Bet kā izdarīt tā, lai savus gabaliņus kopējā īpašuma tiktu katram un neviens nejustos apdalīts? Ekonomisti iesaka ieviest privatizācijas certifikātus. Katram iedzīvotājiem tiek noteikts certifikātu skaits, ar ko viņš var rīkoties pēc saviem ieskatiem. Vari tos samainīt pret kādas rūpnīcas akcijām, privatizēt dzīvokli vai arī vienkārši pārdot. Atrodas gan oponenti, starp tiem arī pats premjerministrs, kas iebilst, lielas jēgas no certifikātiem nebūs. Ja visi tos ieguldīs uzņēmumos, tad ar tik daudziem maziem akcionāriem tie būs grūti pārvaldāmi. Ja pārdos uzpircējiem, tad ej nu sazini, kā rokās nonāks lielie īpašumi. Tā arī beigās notiek. Nezinot, ko ar certifikātiem iesākt, daudzi tos par lētu naudu pārdod. Tiekam arī pie jauniem dokumentiem un naudas. Padomju pases nomaina Latvijas Republikas pilsoņu pases. Glītākas un, kā tiek apgalvots, grūtāk viltojamas. Ja pase ir uz palikšanu, tad jaunā nauda, Latvijas rublis, iecerēts kā pārejas posms uz latu. Uzreiz latu nav vērts ieviest. Inflācija ātri padarītu to bezvērtīgu. Sākumā gan cilvēki baidās no Latvijas rubļa. Saka, tādi papīriņi vien ir, vai tad par tiem, ko varēs nopirkt. Taču valdība Latvijas rubli nosaka kā vienīgo maksāšanas līdzekli. Veikalniekiem vairs nav kur likties, nākas vien pieņemt repsīšus. Tā jauno naudu sāk saukt tautā par godu Latvijas Bankas prezidentam. Kādēļ visas trīs Baltijas valstis tā arī nespēja vienoties par savas naudas ieviešanu vienā laikā? Nu redziet, pirmām kārtām jau nauda tā ir tāda suverēna valsts padarīšana. Un tajā laikā vēl nebija tik plaši izplatītas idejas, piemēram, par apvienoto Eiropas naudu vai par apvienoto Baltijas naudu. Tādas idejas bija, bet tomēr katrā valstī bija sava situācija, mazliet arī savi plāni un politika. Arī Baltijas valstis katra rīkojās mazliet atšķirīgi. Nu, un tādas tiesības, acīm redzot, valstīm ir. Līdz ar to mēs gājām vienkārši savu ceļu, kā tas ir vislabāk atbilstošs mūsu vajadzībām un situācijai. Un pārējās Baltijas valstis rīkojās taisni tāpat. Vai zinājāt, ka Latvijas rubļus tautā sauc par repsīšiem vai repšikiem? Kādas emocijas tas radīja? Jā, es to zināju, nu, tā sakot, radītāja vārdā, un ņemot vērā, ka tā nauda godam kalpoja un savu uzdevumu izpildīja, pat ar uzviju, nu, tad jutu, zinām, lepnumu. Latvieši pamazām izjūt civilizācijas labumus. Benzīnu 76 nomaina A92 vai pat A95. Vecos benzīna tankus, mūsdienīgas degvielas uzpildes stacijas. Programma Vremja un daudzsērija filmu par Štirlicu vairs nav modē. Tagad visi sēž pie televizoriem un jūt līdzi Donnas Beižas vai Mariannas un Luisa Alberto prātu neaptveramajiem attiecību līkločiem. Dienvidamerikāņu seriālu skatīšanās kļūst par apsēstību. Viens kanāls rāda Donu Beižu, cits bagātie arī raud. Pēdējais ir īpaši populārs. Tā demonstrēšanas laikā ielas vietām ir kā izmirušas un dzīve pilsētā apstājusies. Vairums ļaužu, īpaši jau dāmas, sēž pie televizoriem un mutautiņu rokās sažņaugušas, seko galvenās varonas dramatiskajai dzīvei. Strenčos seriāla dēļ pat notiek nelaime. Tā demonstrēšanas laikā aizdegas šķūnīši, pēc tam muguras pārmetas uz skolu. Kad cilvēki beidzot atraujas no ekrāniem, skolu glābt ir par vēlu. Izrādās, dziļā krīzē nonākusi Latvijas rūpniecība tomēr spēja saražot rietumos pieprasītas preces. Tiesa negluži legālā veidā. Trīs medikamentu ražotnes Olainfarm vadītāji nonāk uz apsūdzēto sola pēc tam, kad atklājas. Rūpnīca paklusām ražojusi narkotisko vielu amfetamīnu, 15 miljonus tablešu, ko pārdevusi uzpircējiem Slovākijā. Latvijā tobrīd tik smalkas narkotikas vēl nav pieprasītas. Visiem trim vainīgajiem piespriež cietumsodu.
Latvija tiek pie pirmā īstā slepenā dienesta. Arī nosaukums atbilstoši – drošības dienests. Vada to impozantu izskatu vīrs Juris Vectirāns. Teorētiski drošības dienestam būtu jāapsargā parlaments, taču ar ko tas nodarbojas patiesībā, zina vien daži cilvēki. Nav brīnums, ka sāk klīst baumas par dienesta slepenajām operācijām un teju vai politiķu izspiegošanu. Lielā brīvība gan beidzas jau pēc pāris gadiem, kad notiek pamatīga reorganizācija. Ziemas olimpiāda Albervilā, pirmā, kurā piedalās atjaunotā Latvijas komanda. Medaļas Ziemas olimpiādē mūsu sportisti neizcīna, līdz tam nāks vēl pusgadu paciesties. Toties vasaras olimpiādē Barcelonā viss ir kārtībā. Latvijai tiek veselas trīs medaļas. Afanasijas Kuzmiņš šaušanā un Ivans Kļemeņķevs airēšanā izcīna sudrabu, bet Ainis Ozols riteņbraukšanā bronzu. Tik dibināta viena no Latvijas visu laiku jautrākajām un asprātīgākajām apvienībām – grupa Labvēlīgais tips. Tās līderis, TV režisors un dižokejs Andris Freidenfelds, ir vienkārši Fredis. Mūzikā dominē jautru ballīšu un restorāna atmosfēru, un vienā katlā te sagāsts viss – pops, roks, šlāgeris, skaudra romance un disko. Galvenie trumpji, sadzīviski aktuāli teksti un smalka pašironija. Turklāt grupa ir neprast ražīga, katrā nākamajā gadā uz 1. aprīli izlaižot pa albumu. Latvija piemeklē krāsaino metālu zādzību bums, zog jeb kādus priekšmetus, kas satur krāsmetālus. Kapu piemnekļus, alumīnija kastroļus, pat dzelzceļa līniju vadus, tā nopietni apdraudot satiksmes drošību. Kādu nakti veikli zēni nosper pat plāksni ar uzrakstu Latvijas Republikas Saeima. Visus zaktos labumus garnaģi nes uzpircējiem, kas metālu tālāk pārdod uz Rietumu Eiropu. Bija brīdis, kad Latvija skaitījās viena no lielākajām krāsaino metāla eksportētājām visā Eiropā. Rietuma Eiropa apvienojas, bet Austruma Eiropa gluži pretēji sadalās. Čehoslovākijas vietā nu ir Čehija un Slovākija, bet Dienvidslāvijā vispār vairs neko nevar saprast. Bijušās sastāvdaļas nikni karo savā starpā. Miera nav arī Krievijā. Tur prezidents sastrīdas ar viceprezidentu parlamentu. Beidzas, kā jau tas daždien Krievijā ierasts, ar šaušanu. Politiskās sistēmas un varas maiņa, kā redzams, mēdz būt grūts un pat asiņains process. Nepatīkamie procesi notiek austrumos, bet rietumnieki tikmēr domā par apvienošanos. Rietuma Eiropa nedomā norobežoties no Austruma Eiropas un veidot kaut kādas pelēkās zonas. Tas tiek pateikts skaidru un nepārprotami. Ja kāds vēlas pievienoties Eiropas Savienībai, laipni lūdzam. Tikai vispirms būs jāizpilda daži mājas darbi. It kā jau nekā sarežģīta te nav. Jāievēro cilvēktiesības un minoritāšu tiesības, jāievieš tirgus ekonomika, jāsamazina inflācija, un jāizveido Eiropeiska valsts iestāde. Dzīvē ar šo normu ievērošanu tik raiti viss neveiksies. Paies 10 gadi, līdz Austruma Eiropas valstis sasniegs Eiropas standartus. Taču vismaz mērķis ir nosprausts, un Baltijas valstis, tostarp arī Latvija, publiski deklarē, ka vēlas pievienoties Eiropas Savienībai. Austruma Eiropiešiem nāks risināt arī savas iekšējās problēmas. Izrādās, Čehi un Slovāki vairs nevar sadzīvot vienā valstī. Ja Dienvidslāvija nespēja sadalīties pa labam un sāka karot, tad no Čehoslovākijas var pamācīties, kā civilizēti jāšķiras. Parlaments nosaka pusgadu ilgu pārejas posmu, kura laikā jāsadala kopējais īpašums. Čehoslovākijas prezidents Vaclavs Havels noliek savus pilnvaras, lai drīz kļūtu tikai par Čehijas prezidentu. Un abas valsts puses aiziet katra savu ceļu, lai pēc 10 gadiem atkal satiktos vienā savienībā. Šoreiz Eiropas Savienībā. Pavisam cita līmeņa kaislības risinās tālāk uz austrumiem – Krievijā. Kopēju valodu nespēja atrast prezidents Jeļcins un parlaments, kura pusē nostājas viceprezidents Rutskojs. Konflikta iemesls – izmaiņas konstitūcijā, kas palielinātu prezidenta varu. Daudzus neapmierina arī Jeļcina ekonomiskais kurs. Oktobra sākumā domstarpības sasniedz augstāko punktu. Jeļcina pretinieki mēģina ieņemt Ostankinas televīzijas centru. Uzbrukums ir ļoti nopietnas. Lietā tiek laisti automātiskie ieroči un granātmetēji. Kompleks pirmajos stāvos izc
dzelzceļas īsta kauja. Uzbrucēji ir spiesti atkāpties, un tad atbildes gājienu veids prezidents. Lai izkvēpinātu opozīciju no parlamenta ēkas, pret to tiek raidītas spēcvienības un tanki. Visa pasaule šos notikumus var vērot tiešajā ēterā. Par to rūpējas amerikāņu telekompānijas CNN. Uzvar Jeļcins, bet viņa pretinieki tiek apcietināti. Vēlāk gan viņas atbrīvos un bijušais viceprezidents Rutskojs pat kļūst par Kurskas apgabala gubernātoru. Mēs Latvijā uz visu to skatoties varam vien atkārtot krievu teicienu par to, kā ar prātu Krieviju nesaprast, un priecāties, ka neesam vairs impērijas sastāvdaļa. Vēsture atkārtojas taču kā fars, šoreiz kā austrumniecis Kasiņēns fars. Mēs nedrīkstam tajā iesaistīties. Jābēg no krievu lāča, cik vien ātru un cik vien tālu var. Ja nav iespējams aprēķināt, nevajag rēķināt. Šeit ir Latvija, šeit nav Krievija. Pārdosim zem ārvalstniekiem, būsim Eiropas padomē, NATO, visur, kur mūs ņems pretī. Šauj ne tikai Dienvidslāvijā un Krievijā, bet arī Latvijā. Gan ne militāristi, bet bandīti. Ir sācies mafijas karu laiks. Uzzinām, ka par jumtu sauc ne tikai to, kas virs galvas, bet arī to, kam jāmaksā, lai tavu veikalu neuzspridzinātu un pašu nepiekautu. Vēl viens jaunvārds – opšaks. Latviski runājot – organizētās noziedzības kopējā kase. Vēl rekets un reketieri. Nu, kuram nav bail no brašuļiem, kas tērpti ādas jakās un treniņbiksēs ar ļoti īsām frizūrām. Noziedzības līmenis aug ne pa dienām, bet pa stundām. Laikam jau pārmaiņu laikos tas ir neizbēgami. Zādzības, laupīšanas, slepkavības, noziegumu ir tik daudz, ka likuma sārgi ar tiem netiek galā. Divas trešdaļas nozieguma tā arī paliek neatklātas. Atšķirībā no godīgā padomja noziedznieka, 90. Gadu sākuma bandīts ir bruņots. Pistole vai granātu bez lielām problēmām var nopirkt no aizvajošās Krievijas armijas virsniekiem. Un ja reiz ierocis nopirkts, tad jāliek lietā. Garām gājējs gan glūži neslepkavo, taču uzņēmēju, kas negrib maksāt nodevas reketam, var arī nošaut. Vai mazliet pamocīt? Stāsti par komersantiem, kamēr gludekli cepina vēdaru, nav glūži no zila gaisa grāti. Kamēr jaunās valsts struktūras tikai veidojas, reketam maksā gandrīz visi, ne tikai veikalnieki, bet arī centrāla tirgus pārdevēji. Pēc svešas naudas tīko ne tikai kriminālisti vien, finansu piramīdes, blēdīgi kantori, kas attāli atgādina bankas. Atnes mums 100 latus, bet pēc pāris mēnešiem atpakaļ saņēmis 150. No šāda piedāvājuma grūti atteikties. Noguldījuma firma ir bez sava gala. Pīlārs, Ābelītes, Latgalīte, Interprogramma un tā tālāk. Arī vēlākā deputāta Valda Krisberga firma Auseklītis ar savu jauko reklāmu. Jums ir problēmas? Nieki. Tās atrisinās komers firma Auseklītis. Valsts iestādes uz to tikai noskatās. Brīvajā tirgo taču katrs pelna kā māk, jo vairāk tādēļ, ka pirmie noguldītāji tiešām ir ieguvēji. Taču drīz vien sākas nepatikšanas. Viena pēc otras noguldījuma firmas sāk pazust. Cilvēki nāk pēc savas naudas, taču kantora durvis ir ciet. Pārbaudot firmu kontus, atklājas, ka naudas tur vairs nav. Pavirša aprēķina rāda, ka divu gadu laikā vairāk nekā 30 tūkstoši cilvēku noguldījuma firmās bija pazaudējuši 100 miljonus latu. Atpakaļ neviens neko tā arī nedabūja. Tā nav vienīgā juku laika afēra. G24 kredīti, to izsaimniekošana, pat pārspēja noguldījuma firmu nedarbus. Attīstītās valstis tos piešķir Latvijas ekonomikas stabilizēšanai, un pirmā nauda patiešām tiek izlietota daudz maz saprātīgi. Degvielas un minerālu mēslu iegādēja lauksaimniekiem. Tiesa jau tad veikli vīri silda rokas uzņemoties kredītu apsaimniekošanu. Zemnieki saņēma nevis naudu, bet gan degvielu, kas pirkta dārgāk par tirgus cenu. Kur paliek starpība, varam vien minēt. Nākamā kredīta porcija jau tiek vienkārši izniekota. Tos dala pēc nesaprotamiem principiem, un nevienam tā īsti nav skaidrs, kāds ir naudas sadalas mērķis. Ir arī labas ziņas. Pirmo reizi pēdējā pusgadsimta laikā Latvijai atkal ir valsts prezidents. Prezidenta izvēle ir simboliska. Augstie amatā Saeima ievēl pēdējā Latvijas brīvvalsts vadoņa Kārļa Ūmaņa radinieku Gunti. Prezidents bija ievēlēts, taču jumta virs galvas viņam nebija.
Pēc tradīcijas valsts prezidentam vajadzēja apmesties šeit, Rīgas pilī, taču tobrīd tas nebija iespējams. Telpas vēl nebija atbrīvojuši iepriekšēji iemītnieki, skolēni. Padomi laikos senajā ēkā bija pionieru pils, bet pēc neatkarības atgūšanas to nosauc par skolēnu pili. Bērni, kuriem patiesībā neviens piekrišana neprasīja, bija ar mieru telpu sadot prezidenta onkulim. Taču sākumā tas tik un tā vajadzēja izremontēt. Pagaidu rezidencei izvēlējās Maikapara namu. Skaista divstāvu ēka Rīgas centrā. Agrāk piederējusi tabakas rūpniekam Maikaparam, bet vēl pirms tam tirgotājam Vāgneram. Namu 1876. Gadā būvēja pēc arhitekta Roberta Pflūga projekta. Viņš piedalījies arī Saeimas namu projektēšanā. Bija viņam zināt, ka abas šīs ēkas kādreiz iemiesos neatkarīgās valsts varu. Arī bez Latvijas politiķiem nama ievērojamo iemītnieku saraksts 100 gados bijis iespaidīgs. Kādu laiku te mitinājās padomju maršals Bagramjans. Tad Rīgas vizītes laikā Maikapara namā apmetās padomju līderis Nikita Hruščovs un viņa Dienvidslāvijas kolēģis Josips Broz Tito, bet 1993. Gadā ievērojamo iemītnieku sarakstam pievienojās Latvijas valsts prezidents Guntis Ulmanis. Maikapara nama oficiālais īpašnieks tolaik bija kāds cits visā valstī pazīstams cilvēks – Bankas Baltija īpašnieks Aleksandrs Lavens. Viņš ēku saņēma kā dāvinājumu no iepriekšējo īpašnieku mantinieces, kas dzīvoja Francijā. Paveicās cilvēkam. Tieši no Laventa, tad prezidenta kancelē namu uz pusotru gadu iznomāja. Lai arī no skata glīts, īsti piemērots prezidenta rezidencē, tas tomēr nebija. Ar iekštelpām vēl viss kārtībā varēja gan apspriedes rīkot, gan ārzemju viesus uzņemt. Arī sakaru līnijas bija iekārtotas atbilstoši prezidenta rezidences vajadzībām. Problēmas radīja vietas trūkums. Ja sabrauc tā pavairāk viesu, īsti nebija kur mašīnu nolikt. Un vēl jau drošības apsvērumi. Ēka atrodas ielas malā, tātad teorētiski kāds terorists var prezidentam akmeni logā iemest vai izdarīt vēl ko sliktāku. Arī ielas trokšņi radīja neērtības. Te kāda mašīna naktī garām aizbrauc, te trolejbus, te dzērāji sāk aurot. Tur pāri pa diagonāli visu laiku darbojasies točka. Īsi sakot, kad prezidenta īstā rezidence beidzot bija gatava, Ulmaņa komanda pagaidu mājvietu atstāja bez nožēlas. Jaunajiem Latvijas politiķiem sākas jaunas mācību gads. Ievēlēts pirmais īsti brīvais un demokrātiskais parlaments. Tā deputātiem jāmācās partijas disciplīna. Ja frakcijas priekšsēdētāja īkšķis pacels šādi uz augšu, tad jābalso par, ja uz leju, tad pret. Pirmie šādu sistēmu ievieš partija Latvijas Ceļš, pēc tam pārņem pārējie. Sak, ja neparādīsi pārējiem visus pirkstiem priekšā, tad einu sazini, kā nobalsos tie paši izklājumi. Latvijā ierodas viens no 90. Gadu spožākajiem populistiem – vācietis Joachims Zīgerists. Pats Joachims apgalvo, ka viņa tētis bijis latvietis, taču ar latviešu valodu viņam ir paknapi. Zīgerista publiskie paziņojumi un reklāmas ir gaužām primitīvas. Pirmais punkts – pie visa vainīgi komunisti. Punkts otrais – pārkrāsojušies komunisti arī tagad sēž valdībā un parlamentā. Punkts trešais – lai tiktu no komunistiem vaļā, vajag ievēlēt Joachimu Zīgeristu. Sāk raidīt Radio SVH, tobrīd ambiciozākais komercrādio projekts Latvijā. Par dīdžejiem te strādā Latvijā labi pazīstams personas – Fredis Ufo, Ainārs Mielavs un citi. Vienmēr skan jaunākā mūzika, bet savas jubilējas radio atzīmē ar tiem laikiem iespēdīgiem koncertiem. Masveida svinēšana gan aprāvās 90. Gadu vidū pēc muļķīga nelaimes gadījuma. Koncertu laikā viens skatītājs otru nāvējoši ievainoja, izšaujot raķeti. Ballītes beidzās, taču radio turpināja strādāt. Latvijas šoferīši pamazām pārsēžas no ierastajiem žiguļiem un moskvičiem uz Fordiem un Opeļiem, dzimst jaunu un lietotu automašīnu tirgus. Pēdējais gan nevienmēr ir īsti godīgs. Tiek lēsts, ka vairāk nekā puse no luksusa mašīnām BMW un Mercedes-Benz, kas braukā pa Latviju, ir zaktas Rietuma Eiropā. Zog arī tepat uz vietas. Lielākoties gan zagļi izvēlas vienkāršākas markas – 8. un 9. modeļa žiguļus, ko var viegli pārdot blakus esošajā Krievijā.
Sāk darboties pirmās viesnīcas, kas iekārtotas pēc rietumu standartiem – Hotel de Rome un Metropole. Cenas, ja salīdzinām ar vietējo iedzīvotāju ienākumiem, ir fantastiski augstas, taču rietumnieki tajās apmetas labprāt. Komforta un servisa līmenis tomēr ir ievērojami augstāks nekā tipiskā padomju laika viesnīcā, kur var izrādīties, ka numuriņā nav tualetes papīra, toties ir blaktis. Boldrāja kļūst par starptautisku bruņojumu tirgus placi. Latvijas valdībai ar to nav ne mazākās saistības. Tā ir aizajošā Krievijas armija, kas iztirgo nevajadzīgas zemūdenes. Pircēji diezgan šaubīgi – Lībija un Irāna, kam rietumvalstis jau sen atteikušās piegādāt ieročus. Krieviem nekādu muļķīgu aizspriedumu nav, kā tik maksā valūtā. Cena no 150 tūkstošu dolāru uz augšu. Daļa sabiedrības iepazīst jaunu aparātu. Saucas mobilais telefons. Svar apmēram 0,5 kilogramu un atļauties to var tikai bagāti cilvēki. Populārākais modelis Nokia 150 maksā tiem laikiem astronomisku summu – 1500 dolāru. Arī sakari ir dārgi. Sarunas minūte maksā apmēram 40 centus. Tā kā sākumā visas sarunas nodrošina Somijā izvietotā aparatūra, tad ar Latvijas naudu neviens neķēpājas. Rēķini jāmaksā valūtā. Latvieši ir pat pārspējuši igauņus pārdoto aparātu skaita ziņā, jo mēnesī vidēji tiek pārdoti 70 mobilie telefoni. Aprīlī reģistrēts rekordskaits – 75, kas bija 42% no visā Latvijā pārdoto mobilo tālruņu skaita. Laika periods 1991-93. Tagad par naudu un ko par to varēja nopirkt. Tipiskākās, modernākās un interesantākās lietas, priekšmeti un apģērbi. Sāksim ar algu. Vidējā periodā tā ir 7000 Latvijas rubļu, jeb 35 lati, kas adekvāts 51 dolāram. Trešās sērijas desmitgadīgs BMW – 3000 dolāru. Litrs 92. Benzīna – 50 Latvijas rubļi, jeb 17 santīmi. Trīs stab dzīvoklis Zolitūdē – 2200 dolāru. Kas plauktos? Royals pirts ātri vien kļuva par tautas dzērienu, izkonkurējot kanžu un šņābiras Putinu. Tam etiķete krāšņāka, toties arī izmaksas dārgākas. Royalītis – tā spirtu mīļi sauc tautā, vēl arī par klavieru spirtu no krievu vārda rojaļ. No litra spirta, atjaucot ar ūdeni, varēja iegūt 5 pudeles šņābja. Ekonomiskais efekts acīm redzams. Lašņikova automāts. Pateicoties zemesardzei un citiem bruņotajiem formējumiem, katrs sevi cienošs vīrietis 90. Gadu sākumā bija ticis pie automāta. Rietumi Latvijai ieročus vēl nepārdeva, tādēļ bija aiztiek ar ierasto padomju Kalašņikovu. Sliktā ziņa bija tā, ka pretēji cerētajam mājas skapī automātu tomēr neļāva glabāt. Kas gan vienam otram lauku vīram netraucēja doties meža cūku medībās ar automātu plecā. Banāni. Padomju laikā eksotiskie augļi bija deficīts. Nevienā padomju republikā tie neauga, bet valūtu tu iegādēji valdība tērēt nebija noskaņota. Bija gan mums brālīgas valstis Āfrikā, taču ar tām ekonomiskā sadarbība parasti bija vienpusēja. Mēs viņiem tankus un automātus, viņi mums savu uzticību sociālismu idejām. Tādēļ tikai brīvā tirgus apstākļos latvietis beidzot varēja kārtīgi pieēsties banānus. Coca-Cola. Latvija 90. Gadu sākumā bija unikāla zeme, jo tieši mūsu rūpnīca Veldze pēc licences vienlaicīgi ražoja divu niknāko konkurentu dzērienus – Pepsi-Cola un Coca-Cola. Idila gan turpinājās vien gadu, pēc tam rūpnīca zaudēja tiesības ražot Coca-Cola. Cilvēki gan Amerikas nacionālo dzērienu dzēra tik un tā, īpaši nepētot, kur tas taisīts. Gāzes baloniņš. 90. Gadu sākumā noziedzības līmenis vēl bija augsts. Policija spēja aizsargāt nevienmēr. Bija jāsargā sev pašam. Tādēļ par pašaizsardzības līdzekli numuru 1 kļuva asargāzes baloniņš. Nekāda speciālā atļauja tā iegādē nav nepieciešama, arī nemaksā tas pārāk dārgi. Iepūt laupītājam ģīmī un laidies, kamēr ļaundars nav atjēdzies. Variācijas par pelnu trauku. Vienkāršākās kafēnīcās uz galdiņiem tiek likti šādi pelnu trauki, kas darināti no tukšām riekstu buņģiņām. Galdi šādos krogos parasti ir plastmasas un blakus improvizētajam skārda pelnu traukam. Greznojas mākslīgie ziedi.
pilnīgs minimālisms. Higieniskās paketes. Pirmās pakešu reklāmas televīzijā bija īsts kultūršoks. Nu kā tā var reklamēt tik intīmas lietas? Ja arī reklamē, tad vismaz darītu to naktī, lai bērni neredz. Vīriešu kārtas skatītāji gan to visu vēroja ar zināmu interesi. Nekad nebūtu domājuši, ka arī šāda veida precēm ir tik liela izvēle. Ar spārniņiem, bez spārniņiem un tā tālāk. Apģērbs. Modernāks, pilgtākas krāsas. Jūras zaļš, aveņkrāsas, violets. Par to jāpateic spoļiem, jo tieši Polijā ražots apģērbs ir visejošākais, jo lēts. Kungiem vēl aizvien aktuālas ir stabulenes. Tās par labām atzīst arī dāmas, papildinot ar krāsainu vesti vai apjomīgu kokvilnas blūzi. Ļoti populārs ir džīns apģērbs. Bikses, jakas, krekli. Ja nepieciešams izskatīties solīdi, tad kungs džīnsu jaku nomaina pret žaketi. Protams, aktuālajā krāsā plus spilgta kakla saita. Neformālos pasākumos izvēlas ģērbt spilgtus atlasa kreklus vai spilgtas atlasa vestes. Tā bija dokumentālā seriāla Atgriešanās Eiropā otrā sērija. Nākamajā reizē 1994-96. Gads prostitūcija pamet pagrīdi, reņģu karš ar Igauniju, pirmie bankomāti Rīgā, Somi dzer Tallinā, Latvijas pirmais seks skandāls, armija aiziet, postaža paliek. Visu labu un līdz nākamajai sērijai!